Re, viss ēters ir te! Latvijas skolās šonedēļ atsākās mācības, bet vairākās klasēs ir tukši krēsli un soli. Skolēnikam tajos jāsēž smagā stāvoklī atrodas slimnīcā vai sākuši rehabilitāciju. Bērnu slimnīca ziņo, ka augustā par trešdaļu pieaudzis traumu skaits, kas gūtas avarējot ar skrejriteni vai elektroskrejriteni. Pagājušajā mēnesī tie bija vairāk nekā 70 gadījumi. Smagākās traumas guvuši tie, kam galvā nebija ķiveres. Turpināja Kīns. Var teikt, ka gandrīz katru dienu bērnu slimnīcā neatliekamā medicīniskā palīdzība tiek sniegta bērniem, kuri cietuši avārijās ar parastajiem vai elektriskajiem skrejritējiem. Arī zēns, kurš smagi cieta Jēkabpilī uz gājēju pārejas, joprojām ārstējas šeit, Rīgā. Jēkabpilī auto sadursme ar 11 gadus vecu zēnu uz elektroskūtera notika pirmdien. Policijā sākts krimināla process, puika guva smagus miesas bojājumus. Bet policists arī uzsver, ka pēc likuma viņš uz elektroskrējriteņa nemaz nedrīkstēja atrasties vēl 3 gadus. Latvijā to lietošana atļauta no 14 gadu vecuma. Jūlijā bērnu slimnīcā reģistrēti 50 traumu gadījumi, kad bērns cietis braucot ar skūteri. Augustā jau vairāk nekā 70. Mums redzot bērnu, kurš tā kā ir, teiksim, nu, besamaņā, jā, vai ir kaut kāds, teiksim, vaļējs lūzums, nu, jā, emocionāli grūti. Darba ar mazajiem braucējiem iezīmē bērnu ķirurgs. Viņam nav tādas dežūras, kurā neievēstu vismaz vienu skrejriteņu braucēju. Tā ir mūsu ikdiena. Mēs gandrīz katru dienu saskaramies ar bērniem, jā, kuri tā kā ir guvuši traumu braucot ar skrejriteni, ir tīpaši ar braucot ar elektroskrejriteni. Kritienā cenšoties aizsargāt seju un galvu, visbiežāk bērni traumē savas rokas, plaukstas, to locītavas, apakšdēlumu vai plecus. Pārsvarā traumētie bērni tiek cauri ar brūču apkopšanu, bet katru mēnesi vismaz 5 traumas ir tik smagas, ka viņus stacionē. Bet vēl vēlāk soli pa solim seko rehabilitācija, kamēr bērns var atgriezties savā ierastajā ikdienā. Atkarībā no traumas smaguma tās ir nedēļas vai pat mēneši. Šāda te veida ārstēšanās var ilgt pat pusgadu, varbūt pat vairāk. Savukārt tādos varbūt vieglākos gadījumos, kad bērns ir guvis traumu, kā rezultātā viņam varbūt ir smagi salausta kāja, viņam ir jāpavada kādu 6-8 nedēļu ģipsī. Un tikai tad viņš var uzsākt kustību atjaunošanu. Līdz ar to tad mēs viņus redzēsim pēc zinām laika periodu. Taču ārsts arī brīdina, ka pēc smagām galvas traumām bērns var kļūt par invalīdu. Gadījumā, ja bērns ir braucis bez ķiveres, kā tam noteikti nevarētu būt, un viņš ir guvis galvas traumu, šajā gadījumā mēs varam runāt arī par situācijām, kad pilnībā veselība vairs nav iespējams atgūt, un bērnam ir jāsadzīvo ar šīs traumas sekām visu mūžu. Ārsti atbalsta aktīvu dzīvesveidu un noteikti neiebilst pret riteņbraukšanu vai braukšanu skeitparkos, bet bez ķiveres, elkoņu un ceļu sargiem to vienkārši nedrīkstot darīt. Ceļu satiksmes noteikumi nosaka, ka līdz 12 gadu vecumam, braucot ar velosipēdu, ķivere bērnam jālieto obligāti. Savukārt elektroskrejriteni drīkst lietot no 14 gadu vecuma. Aiva Kīns, Aivars Erdmans, Latvijas televīzija.